Re, viss ēters ir te. Vai vasara jau tiešām cauri? Šur tur cilvēku sarunās izskan bažas, atceroties situāciju pirms pāris gadiem, starp citu, kad vēsums jūlijas sākumā iestājās, jāteic, uz palikšanu. Ko vēsta prognozes un ar ko ir saistīta visai straujā gaisa atzišana pēc neierasta karstā jūnija? Atbildes mēs jautāsim Latvijas televīzijas laika ziņa redaktoru, un to man pricina. Labrīt! Labrīt! Nu, es pieļauju, ka tu šo agrāk jau visu zināji, tikai klusēji, lai intrigu saglabātu, vai ne? Nu, skaidrs, ka kādā brīdī bija jāuznāk vēsākam, laikam arī pagājušajā karstajā garajā vasarā tieši jūlija pirmā nedēļa. Tad, kad es atgādinu par dziesmu svētkiem, tad cilvēki tiešām atceras, ka jā, bija vēstureiz gājienu laikā, cilvēks gāza no kājām nost, bija arī lietains mēģinājuma laikā, bet līdz noslēguma koncertam jau bija atgriezies atkal siltais un karstais laiks. Šoreiz gan izskatās mazliet ilgāk, jo ja vēl vakar Rīgā un Latgalē bija 20, mazliet virs 20 grādiem, nu tad šodien tas, kas ekrānā redzams, tur, teiksim tā, pa mūsu logu ārā, nu jau viegls smidzeklītis, tāds septembrīgs diezgan. Dramatiskas debesis. Nu, jā, ekrānā var būt izjot ārā nesevišķu. Un šāds vēsums saglabāsies vismaz līdz nākamās nedēļas sākumam un kļūs vēl tikai vēsāks, īpaši nepatīkami izskatās piektdiena, kad dienas laikā vietām nebūs siltāks pat par 12-13 grādiem, brāzmains vējš, ilgstošs lietas, nu īsts rudens. Tu saprati, ka man visu laiku turpinās arī par to, kā tas viss tur attīstīsies, bet no kurienes tas viss nāk? Nu dzirdēts ir, atnāca no Āfrikas gaisa masa, tagad no Arktikas izspied ārā. Nu kāpēc viņš tik haotiski kaut kur stumdās? Nu kāpēc mēs mērenajā joslā normāli nevaram dzīvot ar tādu laikapstākļiem, kas mums Latvijā pienāktos. Mums nu, Arktika kaut kādā. Nē, mums pienākas gan mazliet no Āfrikas, gan mazliet no Arktikas, jo ja Arktikas gaiss paliktu visu laiku Arktikā un Āfrikas gaiss paliktu visu laiku Āfrikā, tad tur būtu Āfrikā nežēlīgi karsts, tur jau tagad ir, bet nu tad mēs droši vien runātu vēl par 10-15 grādiem augstāku temperatūru. Savukārt Arktikā nu nekādas vasaras tā arī neiestātos, tur būtu nepārtraukt mīnus. Gaisam ir visu laiku jāmaisās, lai būtu jebkādu iegūtu kaut brīžiem mērenību. Un šogad tādā interesantā vietā, jā. Šogad, jā, nu jādzīst, ka pie mums vispār norma sastāv no nepārtrauktām svārstībām, ja temperatūra novirzās 1-2 grādus no klimatiskās normas, nu to vēl var uzskatīt par normālu. Jūnijs ir bijis karstākais novērojams vēsturē, un kā nu pat ir arī Eiropas organizācijas pateikušas, tas ir bijis ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā vidējā temperatūra bijis augstākā novērojama vēsturē un nu, jūlijas iesāks ar vēsāku laiku un izskatās skrietnāku laiku, bet mēs varam teikt, ka jūlija esam piedzīvojuši, jo jūnija temperatūras tiešām pat augstākas nekā normāli jūlijam. Pagaidām gan prognozes rāda, ka jūlijam arī vajadzētu būt siltākam par normu, kas liek secināt, ka pēc šāda vēsākuma atkal vajadzētu nākt karstākam laikam. Pat labi, pagaidām tieši par apmēram, nu, nedēļu mēs tā vēsumā nu, šobrīd dzīvosim. Izskatās, ka pēc nedēļas nogales pakāpeniski laiks kļūs siltāks, nebūs strauši karstuma tāda strauja atgriešanās, bet pakāpeniski līdz mēneša vidum atgriezīsimies pie tādiem stabiliem 20-25 grādiem. Vismaz man šķiet, ka ļoti laba ziņa ir tas, ka līst regulāri. Protams, ka gribētos saulaināku laiku īpaši tiem, kam ir atvaļinājums, un jūlijas sākumā ļoti daudziem cilvēkiem ir atvaļinājums. Es saņemu šajās dienās ārkārtīgi daudz jautājumu, jautājumus, pārmetumus, izmisumu, cerību, tur viss vienā ir, bet lietus ir ļoti nepieciešams daudzām Latvijas vietām, un ļoti labi ir arī tas, ka ir sēnes parādījušās. Pats vakar bija izbraucis uz laukiem, es salasīju pirmās gailenes. Nu re, un starp citu lauksaimnieki teica, ka šogad esot gaidām laba graudraža tā aģentūra Leta ziņo. Jā, un tas ir, kā nu ir rādījuši iepriekšējie gadi, tad pats svarīgākais graudu audzētājiem, lai būtu laba raža, ir sausas sākums un sausas beigas. Tātad gan aprīlī mājā, lai nebūtu pārlieku mitrs un pēc tam uz ražas novākšanu. Šobrīd mēs ejam tajā virzienā. Tas ir ideālo modeli. Jā, jāskatās, protams, kas notiks vasaras otrajā pusē, bet prognozes tomēr rāda, ka nevajadzētu būt pārlieku mitram un pārlieku vēsam. Jā, Tom, kā tavs mazdārziņš uz lodžējas? Viss lieliski, divi arbūzēs ķēršies. Divi arbūzēs ķēršies. Briest? Briest, un arī laikapstākļi ir piemēroti, jo pagājušā vasarā ne tikai man, bet arī daudziem citiem mazdārziņos, lodžijās, terasēs, daudz kas sadega. Uz piektdienu nebūs jāapsedz? 12 nu, grādi, naktis, starp citu, tiešām gan ceturtdienas rīts, gan piektdienas rīts dažviet būs ar tikai plus 5, plus 6 grādiem, kas
kas tiešām siltumu milošiem augiem mazdārziņos var nepatikt. Protams, tādas tradicionālās kultūras Latvijā ir pieredušas pie tik vēsām vasaras naktīm. Nā, mēs ledus vismaz nav gaidāms. Bet ledus un salnas pagaidām nav manāms, bet tiešām būs ļoti, ļoti dzestras, ko jūt arī šorīt. Un tas ir tas, ko es jau nedēļas sākumā arī saucu par zaļo ziemu. Zaļo ziemu, jā, pareizi. Latvijā mēdz būt vasaras un periodi vasarās, ko jau tiešām literatūrā aizvēsturiskos laikos gan īsti varētu teikt negluži, bet 18. 19. Gadsimtā sauc par zaļo ziemu Latvijā. Nu jā, zaļo, bet temperatūra tāda, kā mēdz būt arī decembrī. Saru noslēdzot nedaudz par Eiropu. Tur gan diezgan nevis tāds mērens splūdums, bet tādiem straujiem triecieniem, kā jau iepriekš mums šķiet arī stāstīja, ka klimata pārmaiņas raksturīgas tieši ar karstumu viļņiem. Un Eiropā tāds ir bijis diezgan pamatīgs, atkal gāžot no kājām, diemžēl arī Jā, un man šķiet šoreiz tiešām pat karstumu mīļiem, kuri teica, ka kā tu pie mums atkal kā parasti paslīd garām visi karstumi. Es neteiku, ka jūnijā karstums ir paslīdējis garām, un tas, kas mums netrāpīja, tas ir tiešām ļoti labi, jo skati no Francijas, kur burtiski vīna lauki ir sadeguši saulē, jo tas bija vienlaikus ar ļoti sausu gaisu šis karstums. Tas ir bijis tiešām ekstrēm. Turklāt pagājušajā nedēļā Vācijā divas reizes sasniegts jauns jūnija karstuma rekords. Tad nedēļas sākumā viņiem bija 38 grādi un nedēļas beigās 39 grādi. Francijai absolūtais rekords, kas vispār šķiet prātam netveram, jo tas ir noticis jūnijā vasaras sākums, ne tikai pie mums Latvijā, bet arī citur Eiropā. Tur tomēr, tā atzišana nav raksturīgs, raksturīgi, jā, raksturīgi, ka tomēr vasara iesilst pakāpeniski. Redzēsim, kā tur attīstīsies vasaras otra puses. Sākums ir ļoti neraksturīgs, netipisks un ekstrēms.